Re, viss ēters ir te! Bet labdarības organizācija Ziedot LV otro dienu vāc līdzekļus Ukrainas iedzīvotāju atbalstam un nepilnu divu diennakšu laikā saziedot jau vairāk nekā 860 tūkstoši eiro. Organizācijā norāda, ka kopš vakardienas ir kļuvis skaidrs, kā ziedojumi tiks tērēti. Pirmām kārtām sadarbībā ar aizsardzības ministriju ir plānots piegādāt Ukrainai gan degvielu, gan pirmās palīdzības medicīnas preces, jo tas ir tas, kas visvairāk vajadzīgs. Un otra lieta ir sadarbība ar vietējām organizācijām, kas ir Ukrainā, un tāda ir Ukrainas samariešu apvienība, kurai māsas organizācija ir Latvijā, Latvijas samariešu apvienība. Trešais virziens tas ir par to cilvēku, kas būs ieradušies Latvijā, izmitināšanu un sākotnējā atbalstu. Un tur mums ir sadarbība ar kustību grib palīdzēt bēgļiem, un tad tajā brīdī, kad būs vajadzīga tā palīdzība, tad tas tiks arī sniegts.